Pietura, Ventas iela. Nākamā pietura – Robežu iela. Nākamā pietura – Jūrmalas iela. Pietura – Peldu iela.
Nākamā pietura – Peldu iela. Pietura – Kurmājas prospekts. Nākamā pietura – Graudu iela. Nākamā pietura – Liepājas universitāte. Nākamā pietura – Līva. Pietura – Rīgas iela.
pietura – Raiņa iela. Pietura – pārbrauktuve. Pietura – Flotes iela. Nākamā pietura – Krūmu iela. Nākamā pietura – Siļķu iela. Pietura – Ziemeļu iela.
pietura lauma. Nākamā pietura Ventspils iela. Nākamā pietura – valsts tehnikums. Pietura Pulvera iela. Nākamā pietura – Cukura iela.
pietura Cukuriņš. Nākamā pietura – bērnu dārs. Nākamā pietura – 14. novembra bulvāris. Pietura – Grīzupes iela.
pietura pagrieziens uz slimnīcu. Nākamā pietura slimnīca. Pietura Ceriņu iela. Pietura Kapsētas iela. Galapunkts. Lūdzu, izkāpiet.